Man vienmēr ir šķitusi līdzīga cilvēkam. Viesis tap kā sirds, kur sagaidam tuvinieks un draugs. Ūdens caurulis kā asinsvadi, kas savieno visu šo vienā lielā sistēmā. Kā cilvēkam prāts, tā arī mājas bērniņa ir aizraujošākā, bet tai pašā laikā biedējošākā vieta, jo paša radītās ēnas bērniņa kaktos biedē, tāpat kā savas domas. Aiz bieziem zirnekļu tīkliem slēpjas atmiņas, kuras ar gadiem paliek arvien blāvāks un blāvāks, ja vien nenotrauc tos ar vieglu rokas vēzienu. Bet dažkārt ir labāk tos atstāt un ļaut zirnekļiem vaļu tīt tos biezākus un necauredzamākus. Jo tā blandoties var uzskriet kam tādam, kas liekas justies tā, it kā tas noticis tikai vakar, un ka vēl ilgi tas nebeigsies. Tādēļ ik pa laikam bērniņi ir jāizvēdina, lai gaiss izšaudas pa visiem stūriem un ir jāatbrīvojas no nevajadzīgām lietām. Bet ja žēl mest laukā, tad tās ir jāieliek kastēs ar brīdinājumu – drausls, lai pēc tam nav jālasa lausks. Un pēc šīs ģenerāla tīrīšanas ir kārtīgi jāizver lūk, lai caur spraugu nekas nevēlams neiesprukt iekšā.